Es esmu ļoti aktīva meitene, es nodarbojos daudz sportu. Dejoju mājās, dziedu, man visu laiku ir jābūt formā. Es nedrīkstu sagurt, vienmēr jāsmaida, un līdz ar to jā, tā arī paiet mana diena. Bet pats sākums ir tas vissvarīgākais, proti pamosties un labi paēst brokastis. Tāda ir tā mana ikdiena, jā, kad dancoju, daudz aktivitātes. Vai daru skrienu, skritulinēm braukāju, galvenais, ka pareizi ēdu, jo tad arī nav nekādas problēmas, un tas vesels, un viss ar tevi ir kārtībā, un ir smaidsējā katru dienu, un nedrīkst ļoti, ļoti daudz. Tālāk, manas mīļākās putras ir tradicionālā auzu pārslu putra, kur mamma vārīja speciāli, viņa man vēl viņu samala, lai viņa man būtu tāda mutē kūstošāka vairāk. Tu parasti ēdi ar sviestiņu brokastīs, kā arī mamma bieži vārīja arī manā biezi putru, kas ir ļoti garda. To es parasti ēdi ar ievārījumiem. Auzu pārs putras es ēdus arī visādiem auglīšiem, banāniem piemēram, bet vismīļākā un visveselīgākā putra, tā ir prosas putra, kas ir tādi kā mazi sīki oranži graudiņi, kas ir jāmērcē, un tāpēc no viņas var izvārīt garda putru, un tiešām tur pat neko neprasās klāt, un viņa tiešām cilvēku organismam ir ļoti, ļoti veselīga.